Romas katoļu baznīca Rīgas arhibiskaps metropolīts Zbigņevs Stankevičs par Eiropas garīgajiem pamatiem. Ļoti cienījamā Bačas kundze, augsti godātais parādnieka kungs, konferences dalībnieki. Pirmām kārtām es domāju, ka ir ļoti svarīgi saprast, kas notiek, kas ir noticis, kas notiek, un tad mēs varam arī apmēram plānot vai paredzēt, kas arī notiks. Un es gribētu tieši tādā skatījumā, lai mēs tagad mazliet kopīgi padomājam. Un vēl tāda ievada vietā, ka man gribētos jums šeit pasludināt labo vēsti, jo katrā uzstāšanās, teiksim, saturā tur izskanēja, tur bija daudz bēdīgu ziņu, un tā ir realitāte. Bet man ir tāda pārliecība, ka mums nav jānokar galvas, un ka visā tanī mēs varam arī ieraudzīt labās vēstes klātbūtni. Pamēģināsim to izdarīt kopā. Pirmām kārtām, tātad, kas ir noticis, kas notiek, lai mēs varētu arī saprast, kas notiek. Tātad, kādi ir Eiropas garīgie pamati? Kādas ir tās galvenās vērtības, kas ir veidojušas rietumu civilizāciju? Jo mēs nevaram atraut sevi no mūsu kultūras, tas, kā mēs dzīvojam, teiksim, tās vērtības un tā situācija, tas nav kaut kas tāds nokritis no gaisa, pēkšņi negaidīti. Jo šīs vērtības ir veidojušās ilgākā laika posmā un tām ir saknes. Alkām pēc cilvēka cienīgas dzīves, pamattiesībām un brīvībām, ko mēs šodien redzam ļoti skaidri, tām ir kāds avots, no kura cilvēki Eiropā ir smēlušies iedvesmu un tad arī īstenojuši šīs vērtības. Un es gribētu izdalīt tādus piecus punktus, tieši kā Eiropas vērtību pamatus. Pirmā atziņa, ka cilvēks ir vērtība. Un tas arī izskanēja tādā vai citādā veidā arī šodienas referātos. Tātad šī pārliecība, ka cilvēks ir vērtība. Jo mēs zinām, ka tas tieši atšķir rietumu civilizāciju no citām mums zināmajām civilizācijām un sevišķi, teiksim, austrumu civilizācijās arī šodien. Nu, cilvēka dzīvībai vai cilvēka personai atsevišķiem indivīdam, nu viņš ir kā smilšu graudiņš, kā puteklītis, kā arī marksismā mēs redzējām, ka viņš ir kā viena mehānisma sastāvdaļa. Viņš nebija vērtība vismaz tajā reālajā attieksmē. Tātad totalitārajos režīmos tā tas ir. Bet no kurienes mums ir šī atšķirība, ka tieši Eiropā tomēr cilvēkam ir vērtība? Un patiesībā arī es šo jautājumu gribu uzdot, kāpēc tieši Eiropā notika šis tāds civilizācijas sprādziens un pēc tam arī tehnoloģiju un zinātnes attīstība. Nevienā citā zemes malā tas nenotika, lai arī tur bija izgudrojumi, kuri, nu teiksim, pēc tam tika Eiropā pārņemti un kuri likās, nu bija apsteidza savu laiku. Bet tas neizraisīja šo procesu, neiedarbināja. Tātad pirmkārt šīs atziņas par to, ka cilvēkam ir vērtība, būtu jāmeklē judeokristīgajā atklāsmē. Jo tad, ja mēs atšķiram Bībeli, tad mēs tur pašā pirmajā lappusē atrodam, ka Dievs radīja cilvēku pēc sava attēla un līdzības. Ka cilvēks tika radīts gan no zemes putekļiem, bet pēc tam Dievs viņā iepūta dzīvības dvašu, viņš personīgi, tā teikt. Un tā ir tā atšķirība no nedzīvās dabas un arī no dzīvniekiem. Ir dzīvības dvaša un viņš kļuva par
dzīvu, dzīvojošu dvēseli, tā to var pārtulkot. Un tātad, ja jau viņš ir līdzīgs Dievam, tad viņam ir arī vērtība, viņš ir radības kronis, nezinām šo izteicienu. Tas ir pirmkārt vecajā derībā, bet ko mēs atrodam jaunajā derībā? Mēs atrodam, ka Jēzus Kristus, kurš ir Dieva dēls, viņš atdod savu dzīvību par cilvēku, par visiem cilvēkiem. Viņš atdod savu dzīvību par pēdējo grēcinieku arī. Un ja tā, par tādu, kas tur guļ varbūt grāvja malā, piedzēries un novēmies. Vai par pēdējo noziedznieku recidīvistu, kurš izcieš mūža ieslodzījumu. Ja jau viņš atdod savu dzīvību arī par šādiem cilvēkiem, tas nozīmē, katram ir neizmērojama vērtība. Līdz ar to šī pārliecība par to, ka cilvēkam ir vērtība, tā ir šīs vairāku gadu tūkstošu senas saknes, un pakāpeniski tas ir tā mūsu kultūrā, tā kā burtiski impregnējis mūsu kultūru, un beigās, jā, notika šis sprādziens arī attiecībā uz cilvēku tiesībām, attiecībā uz sieviešu līdztiesību. Šis ir pirmais. Otrais ir otrā atziņa – tiesības uz dzīvi brīvībā. Tas ir raksturīgs pie mūsu civilizācijas vērtībām. Tātad. Tas nozīmē, ka ja jau cilvēks ir radīts pēc Dieva attēla un līdzības, tad viņam ir dota brīvība. Viņš nav kā ieprogrammēts robots vai instinktu vadīts dzīvnieks. Jo cilvēka līdzība Dievam ietver sevi arī brīvības iespēju, tai skaitā izvēlēties starp labo un ļauno. Jo pretējā gadījumā viņam nebūtu šīs, viņš būtu tā kā Čingiza Aitmatova romānā mankurts vai tā kā zombijs. Bez šīs brīvības, bez šīm tiesībām izšķirties starp labo un ļauno, viņš nevarētu īstenot savu līdzību Dievam. Trešā atziņa. Tā ir cilvēku vienlīdzība. Un atcerēsimies, ka jaunajā derībā apustulis Pāvils saka sekojošo. Kristu nav ne vīrieša, ne sievietes, ne verga, ne brīvā, ne jūda, ne grieķa. Ka visi Jēzu Kristu ir viens. Un tātad, ja mēs runājam arī par sieviešu vienlīdzību, un šodien arī izskanēja par feminismu, ka tā saucamā sieviešu emancipācija, ka tā ir kristīgas saknes. Jo ja arī sieviete ir radīta pēc Dieva attēla un līdzības, tad viņa ir tādas pašas tiesības kā vīrieti. Viņa ir līdzvērtīga cieņa. Protams, pagāja daudzi gadsimti pirms tas tika iemiesots dzīvē, bet tomēr mēs esam nonākuši tādā etapā, ka šodien Latvijā mums sieviete sēž prezidijā, mums bija sieviete prezidente, tagad ir premjere sieviete un tā tālāk. Vienkārši šeit mums nav sieviešu diskriminācijas. Bet attiecībā par šo feminismu, par kuru arī tika runāts, kur ir tā galvenā problēma, tas nervs, ka tiek mēģināts iegalvot, ka vīrietis ar sievieti, ka viņi ir konkurenti. Un tad, ja sieviete uzsāk šo cīņu pret vīrieti un mēģina tā kā, jā, es teikšu, uzurpēt visu to, kas ir viņa tajā identitātē, tad sākas šīs problēmas. Bet ja mēs uztveram viens otru kā sadarbības partnerus, kuri papildina viens otru, jo vīrietis nevar dzemdēt bērnus, barot bērnus ar krūti un daudzas citas lietas nevar darīt. Mūsu struktūras ir atšķirīgas, tā nav diskriminācija, tā ir objektīva realitāte. Un ja mēs respektējam viens otru un sadarbojamies,
tad ir tā atdeve, tad nāk, teiksim tā, Dieva svētība. Sieviete nevar aizvietot vīrieti, un vīrietis nevar aizvietot sievieti. Un tas nebūt nav pretrunā ar vienlīdzību. Ceturtā atziņa, tā ir, ja ceturtā vērtība, tā ir brālība. Mēs zinām arī Franču revolūcijas tās, to triādi, brīvība, brālība, vienlīdzība. Bet no kurienes nāk šī atziņa par brālību, par to, ka visi cilvēki ir brāļi? Galu galā atkal uzšķirsim, atšķirsim šo visiem pazīstamo grāmatu. Jaunajā derībā Jēzus saka, jūs visi esat brāļi. Un tas jau galu galā arī ir kristīgas sabiedrības organizācijas pamatprincips, kas izriet no pirmā baušļa. Tev būs mīlēt tuvāko kā sevi pašu. Tātad, protams, ja šo priekšstatu par mīlestību, tur arī ir tādas bedres vai lamatas, jo bieži vien tas priekšstats par mīlestību mūsdienās ir noreducēts tikai par līdz fiziskas saskarsmes līmenim, ignorējot gan psiholoģisko, gan garīgo dimensiju. Bet kristīgais mīlestības ideāls, un tas izriet no arī mūsu civilizācijas kristīgajām saknēm, ir ļoti augsts. Mēs zinām, ka kristīgajā teoloģijā ir šī faktiski pamata atziņa par Dievu, ka Dievs ir trīsvienība. Tas nozīmē triju personu kopība, starp kurām notiek nepārtraukta mīlestības apmaiņa, vai ne? Un šis ir arī sabiedrības tā kā paradigma, vai ne, sabiedrība attiecību ģimenē un sabiedrībā paradigma. Tas ir ļoti svarīgi, un par to mēs arī varētu atsevišķi daudz runāt. Bet lai nonāktu līdz visiem trim apsolītajiem punktiem, tad man tā mazliet jāpārliec pie piektās vērtības, un tā ir cieņa pret dabu, kas ir raksturīga rietumu sabiedrībai. Zinām, ka ekoloģijas jautājumi ar vien stingrāk tā kā tiek uzsvērti pasaulē, un tagad atkal no kurienes tas nāk, kāpēc tieši rietumu sabiedrībā. Atgriezīsimies pie Bībeles pirmās grāmatas radīšanas, ja pirmās Mozus grāmatas, pirmajām nodaļām. Tur Dievs, tad, kad viņš radīja pasauli un cilvēku, viņš teica, piepildiet un pakļaujiet to, tātad pakļaujiet zemi. Pakļaut zemi un apstrādāt to, tas nozīmē patiešām valdīt pār to, bet arī iespiest matērijā gara zīmogu. Un, piemēram, ja mēs runājam par mākslu, tad arī māksla iespiež matērijā gara zīmogu, tā kā pārveidojam garīgo to. Un tāpēc māksla vienmēr ir iedvesmojusi cilvēku. Protams, mēs runājam par normālu mākslu, jo var būt arī destruktīva māksla. Un šeit es domāju, ka mums vēl mēs par maz esam sākuši skatīties, nekura katra māksla ir atbalstā. Bet atgriežoties pie ekoloģijas, tad Mozus pirmajā grāmatā mēs lasām, ka kungs Dievs ņēma cilvēku un iemitināja viņu Ēdenes dārzā, lai viņš to koptu un sargātu. Lūk, ekoloģijas teoloģiskais pamats, var tā to noformulēt. Tātad mūsu zemi, lai tā kļūtu kā Ēdenes dārzs, ir atbildīgi jākopj un jāsargā. Un tāpēc dabas aizsardzība ir viena no kristīgajām vērtībām, jeb dabas mīlestība. Mēs zinām, ka svētais Asīzes Francisks, viņam ir, nu, pret dabu viņam bija milzīga pietāte, un himnu saulei to ļoti labi pazīst arī kā poēzijas tādu ļoti augstu sasniegumu. Tātad šie ir svarīgākie Eiropas morāles, bet vienlaicīgi arī cilvēktiesību un vērtību pamati. Bet šos pamatus mēs varam tā kā savilkt kopā un rezumēt divos vārdos.
Un šie vārdi jau bija izskanējuši šodien dažādos rakursos, un tā ir cilvēka cieņa. Un man ir šī pārliecība, ka tieši cilvēka cieņa ir Eiropas vērtību kodols. Katram cilvēkam piemīt neatkārtojama cieņa, un tāpēc viņš ir vērtīgs. Viņš nekad nevar kļūt par līdzekli kādu citu mērķu sasniegšanai. Un par to jau rakstīja vācu filozofs Immanuels Kants, un par to arī pēc tam, bija pievērsies izcilais krievu domātājs Vladimirs Solovjovs. Kā cilvēks vienmēr ir kā mērķis sevī. Mēs nevaram izmantot citu cilvēku kā instrumentu kādu savu mērķu sasniegšanai. Un šai ziņā, un tā ir tā arī labā vēsts, ka divu gadu tūkstošu laikā šīs vērtības, šīs evaņģēlija vērtības, kas izriet no evaņģēlija, no judeokristīgās atklāsmes, tās ir tā kā iesakņojušās mūsu kultūrā, tās ir tā kā impregnējušas to un patiesībā novedušas pie šī civilizācijas un arī tehnoloģiju sprādziena. Un kur šobrīd ir tā, teiksim, ap ko te lieta grozās? Ka Eiropas galvenā vērtība ir cilvēka cieņa, kurai ir jārespektē. No tās izriet cilvēka tiesības un visas arī cilvēktiesību hartas, kuras šobrīd jau ir izplatījušās pa visu pasauli. Mēs redzam, ka šīs vērtības, ka tās nav abstraktas. Tās ir iesakņotas kristīgajos pamatos, ir caurstrāvojušas mūsu civilizāciju. Tās ir savādāk noformulētas, tās ir pārformulētas, nu, piemēram, kā Lielā Franču revolūcija, brīvība, brālība, vienlīdzība. Bet saknes, mēs redzam, ir atrodamas kaut kur dziļāk. Tātad tas ir būtiski. Un tagad es gribētu pie tāda jau mazliet rezumējošā punkta, jo Jāņa evaņģēlijā mēs lasām vārds tapa miesa, neredzamais Dieva vārds tapa miesa kļuva redzams Jēzū Kristu. Savukārt tas vārds, ko Jēzus sludināja un kas ir pierakstīts evaņģēlijā, tas arī ir tapis miesa rietumu kultūrā, jo šīs vērtības, kuras mēs analizējām, tās bija kā ieraugs, kuras cēla uz augšu to Eiropas mīklu. Un tā bilde, nu, pakāpeniski veidojās. Līdzīgi tam, kā mazu sāls šķipsniņu iemet zupā, un zupai ir garša. Tas ir noticis Eiropā. Un šodien šīs garīgās vērtības, teiksim, tā attieksme pret tuvāko, es piemēram esmu brīnījies, ka rietumu valstīs redzu ļoti attīstīts brīvprātīgo darbs. Un tur tajā darbā iesaistās pilnīgi nesautīgi, pat neticīgi cilvēki. Un es domāju, kāpēc? Tāpēc, ka tas tuvāk mīlestības bauslis, viņš ir tā iegājis visā kultūrā un to caurstrāvojis, ka pat neticīgs cilvēks viņa jau iekšienē caur kultūras mantojumu, tas ir tā kā ierakstījies un tas ir viņa tādos tā kā pamatus stādījumos. Bet kur parādās problēma? Ka lūk, šīs vērtības bija veidojušās, bet un paralēli tam vēl bija divi tādi, tā kā, ziniet, tā kā, varbūt tie, kas ir autobraucēji, braukt ar nolaistu rokas bremzi. Seksualitāte, teiksim, viduslaikos, viņa tā kā, arī, ja mēs paņemam to psiholoģisko modeli, vecāks, pieaugušais un bērns, tad dominēja vecāks, un viņš bija apspiedis bērnu, un seksualitāte bija nospiesta, tā kā nomākta, viņa nespēja izpausties. Arī cilvēka indivīda, teiksim, izpausmes iespējas arī bija ierobežotas. Un 20. Gadsimtā īpaši cilvēks, tā kā mūsu civilizācija, norāvās no ķēdes, vai ne?
Tas ir normāls cilvēces brieduma un attīstības process, ka cilvēks sāk apzināties sevi kā indivīdu, sāk apzināties savu brīvību, sāk apzināties arī savu cieņu, bet viņš vēl neapzinās savu atbildību. Viņš vēl nemāk, ziniet, tā kā tas, kurš nemāk labi braukt, viņš iesēžas Ferrari, vai ne, un viņš uzspiež uz gāzi, un viņu nesāpa visiem pagriezieniem, un viņš ir nāves briesmās. Patiesībā šobrīd rietumu civilizācija ir tādā etapā. Atklājusi savu cieņu, savu brīvību, bet vēl un atklājusi to, ka patiešām man gribās sevi īstenot šo pašrealizāciju, šo sevis īstenošanu, bet ko tas nozīmē? Ja tu nepazīsti sevi, kas tu tāds esi, ja tu sevi identificē tikai ar savu miesu un ar baudām, primitīvākajām baudām, tad tu mēģināsi šo sevis īstenošanu šajā līmenī tikai realizēt. Bet ja tu apzinies, ka tev ir arī gan tā dvēseliskā, jeb var nosaukt psiholoģiskā dimensija un garīgā dimensija, tad, lai tu gūtu piepildījumu un lai tu sevi varētu realizēt, tev vajag apmierināt visu līmeņu vajadzības. Un tā atslēga, arī klausoties šīs uzstāšanās, domāju, jā, šeit ir viena atslēga, ļoti vienkārša. To Jānis Pāvils II, viņš vairākas reizes bija atkārtojis arī latviski, tā viņa lielā intervija, pārkāpjot cerības slieksni, ir iznākusi savā laikā. Viņš saka, cilvēks nevar īstenot sevi, tātad nevar pašrealizēties, varam to tā pārfrāzēt, jeb sasniegt piepildījumu savādāk, kā vien caur nesautīgu sevis dāvāšanu. Lūk, un to aizmirst tas, kurš iesēdās Ferrari un tagad mēģina īstenoties, realizēt sevi, viņš neapzinās to, viņš nezina to, ka patiesā laime ir savādāka, ka tā viņš meklē brīvību, bet iegūst atkarību, vai ne, no saviem instinktiem, no kaut kādām primitīvām baudām, varaskāres, un psiholoģi te varētu ļoti daudz pastāstīt par tām visām patoloģijām. Un ko mums darīt? Respektīvi, tagad mēs apmēram nonācām, kas notiek, jā. Un kas notiek vēl, ļoti būtisks moments, to jūs dzirdējāt arī Gabriela Skubī uzstāšanās laikā, ka dažādas starptautiskās struktūras, viņas ir tā kā īsteno, diemžēl mēģina uzspiest slimus mehānismus, izdabāt cilvēka zemākajiem instinktiem, un patiesībā tas nepalīdz pašīstenoties. Tas notiek zem demokrātijas lozungiem, cilvēktiesību lozungiem, diskriminācijas apkarošanas lozungiem, bet patiesībā tiek uzspiests arī tas Andrija Mūrnieka referātā izskanēja, tās paradigmas tiek mēģina nomainīt, mēģina tajos jēdzienos, kas ir mums pašos civilizācijas pamatos iestrādāti, mēģina izšķīdināt šos jēdzienus un piepildīt ar citu saturu, kas ved, diemžēl, pie patoloģijām, vai ne? Un tagad tā, mums ir jābūt gudriem, mums, lai mēs vispār varētu kaut ko izdarīt un izglābties no destrukcijas, no Latvijas patiesībā kaut kādas iznīcināšanas, es teiktu, mums jāzina, kas notiek. Mums jāsaprot, kas notiek, kādi ir tie procesi. Un ziniet, labā vēsts, cita starpā, te ir arī tā, jā, pirmkārt, ka mums ir vērtības pamatos vēl iestrādātas, viņas vēl nav izšķīdinātas līdz galam. Un tas, kad mēs bijām zem komunisma varas, kas mums radīja daudzus ievainojumus un milzīgas ciešanas, bet tanī visā ir arī providences roka. Jo mēs bijām pasargāti no destruktīvajiem procesiem šajā seksuālās identitātes un ģimenes jēdziena izšķīdināšanas jomā, kas notika rietumu pasaulē, mums bija dzels aizkars.
Un tie procesi tur ir aizgājuši daudz tālāk, un viņi, es daudz ar viņiem esmu kontaktējies, es redzu, daudzi no viņiem arī pat garīdzniecības pārstāvi, viņi tā kā tvena gāzi saelpojušies, viņi nemaz neredz problēmu, vai ne? Tur, kur mums ir tā problēma, nu tā kā uz delnas, vai ne? Un līdz ar to Latvija ir labākā situācijā, tai ziņā, ka mums šie procesi nav tik tālu aizgājuši. Mums vēl ir pašaizsardzības instinkts un mums vēl ir atpazīšanas spēja labāka nekā viņiem, vismaz statistiski vidējā līmenī. Bet te ir arī milzīga bīstamība, jo jūs dzirdējāt statistiku, kāda mums ir šķiršanās, teiksim, procents augstākais Eiropas Savienībā. Bērnu tiesību aizsardzība mums ir arī, cik es sapratu, viszemākā līmenī starp pārējām valstīm un pat Baltijas valstīm. Un tagad, ja mēs ļausim šīm destruktīvajām tendencēm trakot Latvijā, mēs esam ievainojamāki, mēs esam vārīgāki, mēs esam, mūsu imunitāte ir vājāka, tad, ja mēs ielaižam šīs tendences iekšā, tas nozīmē, posts būs lielāks. Lūk, tā ir tā realitāte. Un ko mēs varam darīt? Kas mums būtu jādara, lai Latvija ne tikai izdzīvotu, bet arī lai uzplauktu? Un šeit labā vēsts, bet arī vienlaicīgi liels izaicinājums, jo, lai tas varētu notikt, mēs jau dzirdējām vairākus priekšlikumus. Viens, tā ir izglītība. Tas, izglītība, tas nozīmē saprast to, kas notiek, apzināties, kādi procesi notiek un informēt par tiem sabiedrību. Un palīdzēt šeit mediķi, psihoterapeiti un psihiatri un ļoti daudz var darīt, jo palīdzēt cilvēkiem tikt galā ar savām patoloģijām, lai mums pēc iespējas mazāk patoloģisko cilvēku. Tālāk, tad, kad ir vēlēšanas, neļauties demagogijai un neievēlēt patoloģiskus cilvēkus Saeimā, vai ne? Bet, lai neievēlotu, mums vajag saprast, mācēt atpazīt tās patoloģijas, vai ne? Ne tikai primitīvākās, bet arī varaskāri, mantkāri un tā tālāk, un spēju maskēties. Jo es domāju, hameleonisms, nu tā ir milzīga problēma, un mūsu sabiedrība ir diezgan, nu, tie aizvadītie gadu desmiti parāda mums diezgan vāja tā atpazīšanas spēja attiecībā uz hameleoniem un manipulātoriem. Vienkārši mums jānobriest, mums ir jāaug un jāmācās, vienkārši ir vajadzīga atbildība. Un vienkārši tad, kad mēs ejam uz vēlēšanām, jāatbalsta tie kandidāti, kuri nevis mums sasolīs zelta kalnus un lejputriju, bet kuri iestāsties par ilgtermiņa vērtībām, jo mēs to arī daudz maz te no tiem referātiem varējām saprast, ka tāda domāšana ir ļoti īstermiņa. Ja mēs, jā, mums tur ātri sataisīs naudu un mums tur iedos un tā, bet ja tas būs uz tā rēķina, ka mēs pārdodam un iztirgojam vērtības un atsakāmies no vērtībām, ilgtermiņā mums tie bērnu tiesību aizsardzības rādītāji un sabiedrības veselības un ģimenes rādītāji, viņi nobruks vienkārši. Un tad būs milzīgi zaudējumi no tā. Un, piemēram, šeit arī vienā jomā notiek cīņa. Te ļoti konkrēta asociācija ģimene īstenoja vienu projektu, SIF projektu, un tā kā tas nebija tā kā saskaņots ar politiskā korektuma līniju, tad pēc tam to ņēma, nogrieza un saka, tagad atdodiet naudu atpakaļ, un šai asociācijai draud bankrots. Nu, es aicinu tur pieslēgties visus tos, kuri var kaut ko darīt lietas labā. Tātad mums vienkārši ir aktīvi jārēģē uz procesiem, un tā kā Rainis saka, katram ir roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu tiek. Jo, ja mēs sēdēsim un gaidīsim, ka citi atrisinās mūsu vietā, nu, mēs dzirdējām, kādas, pie kuras kategorijas tāds cilvēks pieder. Es domāju, ka mums vajag
organizēties. Jo tās aprindas, kas Latvijai arī vēlas uzspiest šīs slimās sabiedrības kaut kādus principus, kas grauj tomēr mūsu vērtības, kas ir iestrādātas Satversmē, ka to spēs izdarīt tādā gadījumā, ja mēs nereaģēsim. Bet mums, es tā ticu, ka Latvijai Dieva plānā ir paredzēta milzīga misija, jo pasaulē sāk pieaugt pretestība pret šāda veida, teiksim, destruktīvo politiku attiecībā uz ģimenēm, uz bērnu audzināšanu, seksuālo audzināšanu. Latvija ir aicināta piedalīties šajā koalīcijā. Un patiesībā Latvija, pateicoties tam, ka viņa ir saglabājusi šīs tradicionālās veselīgās vērtības, viņa var dalīties ar šīm vērtībām, ar citām valstīm un palīdzēt atbruņot to dzeloni, kas šobrīd dzeļ kārtējās valstis, vai ne? Es domāju, ka mēs esam labā punktā. Es ticu, ka mūsu tautai ir milzīgs tāds potenciāls iekšā, kurš var tikt atraisīts, bet vienkārši mums ir jāpamostas no miega, jo līdz šim nu, esam tā diezgan daudz vismaz snauduši. Es aicinu pamosties no miega, jo Dieva plānā Latvija ir paredzēta skaista un cēla misija palīdzēt saglābt Eiropas civilizāciju, rietumu civilizāciju, kura ir nonākusi krīzē. Paldies par uzmanību!